Sveiki! Mēs turpinām mūsu Chocolate & Pepper sarunas ar hokeja komandas tērētu pārstāvjiem. Šodien pie mums ir Artis Pabārs. Jūs viņu visus pazīstat ļoti labi. Un Kristaps Telksons. Viņi ir visjautrākais pārīdz komanda. Es domāju, ka šī intervija būs ārkārtīgi interesanta. Mēs teorētiski domājām taisīt interviju ar vienu ar katru, bet nu, ar šiem te diviem mēs tā nesanāk. Sāksim ar Kristapu. Kristapu, pastāsti, kā tu nonāci līdz hokeju? Kā tas notika? Viņš bija ļoti elementāri. Ziemassvētku zem Eglītes atrada slīdz. Cikos tas bija? Gados. Un, ja nemaldos, 12 kaut kādi Drošāk. Drošāk. Un 12 gados to tā arī ziemā gāja. Jā, nākamā rītā uzreiz bīti gāja. Un bija tā kā bija. Jā, un pēc tam tu kaut kā kaut kādā sporta skolā? Nē, sporta skolā es neesmu gājis. Teiksim, tā pašmācības ceļā visu iemācījās. Bet nu, gadi no gada tas turpinājās, tad bija kaut kāda pauze arī? Pauzes? Nē, nebija tādas iepašas. Tas esi kaut kādi sieži? Kopš tām slidām, kad augu, tad dienu dienā gāja, kad varēja. Tā, nē, pauzes nav bija. Nav bija? Nā. Un, tad, kā tu nonāc līdz AKL vai vēl kaut kādā līgā esi spēlējis? LS vai kur citur neesmu. Uz Zahvāru. Uz otrais vārds ir Dinās. Es viņu mācījos vienā klasē. Un tad viņš sarunāja tā, ka man vienu treniņu. Es aizgāju, iepatikās. Kopš tā laika es tur esmu. Sanāk 2006. gada. 7. gada, februāri, ja nemaldot 20. kaut kāds. Nu, Dinās principā vairākas par visu. Principā, jā. Nu? Arti, tagad tu pastāsti, kā to sākās. Piedzīvojam ar hokeju. Sākās no dīķa visu. Nu, cikos gados tu neatsies? Nu, neteikšu, ka mamma dzemdējās līdā mārā, bet nu... Blakus tā. Nē, nu blakus, nē, nu sākās visu. Kā sākās? Visiem sākās rādas līdā. Grāmat nākamies līdā. Bet nu, ja tā pa nopietnam, posprotas tā liet zākums. Sākās kopā ar ekskursu. Līdz tam, nu tā. Nu, tikai vienīgi un dīķis. Ziema un tikai ziema. O, zāku, kurš te atvilks? Vai tu pats zināji, ka tu maliņš? Nē, alus bija pēc tam. Pēc tam tērve tiesaistījās. Bet? Kam? Neatsvies. Nē, pagaidu, jāsāk domā. Bija kaut kas piedāvāja, sāk no nulles, arī var teikt, no visiem formu, no kādiem četriem cilvēkiem ņēma, brauca trijiem aizņiem uz pleciem uz treniņiem it kā, un 12. naktī. Divos maņas, un tā ar sākās. Skaidrs. Krista, pastāsti, kā tu nonāci aizsargā pozīcijā? Tas nāca dabīgi, vienkārši vajadzēja aizsargu un tevi ielika, vai ne tev pašam tad tā mūzes? Sākās viss jau to, ka basketbolā trenēja, tad jau bija aizsargu, diezgan labs. Un tad pirmajos treniņos sanāca tā, ka aizsargu nebija, un atas mani vienkārši tur ielika. Tad es arī parādīju to, ko es varu izdarīt kā aizsargu. Teiksim tā, pašam arī daudz interesantāk spēlēt aizsardzībā. Vienīgi tas, ka tie punkti tik daudz nenāk. Kaut gan pagājušies diezgan gadījās. Un šo sezonu tu esi visātrākais kārtīgs. Pat Artīs atkārtīgs jau. Visa vainīgi jaunumi.
Vai es pārtraucu, es tikai mācu. Man no aizsargiem, nē, no uzbrusējiem uz aizsargiem iemest. Nu, bet tu esi libero. Jā, no, var tā. Tu uzspēlē, tu par tevi ielē. Nu, arī faks. Bet tev pašam kuru pozīciju vairāk patīk? Vai no aizsargs, vai uzbrucējs? Galvenais piedalīties. Par vārdsargu negribēju būt? Es neesmu gribētu tos kādreiz paprovēt. Jā, izbaudīt to visu, kas ir. Kad bet, bet ne ar rodīgu formu. Nu, tāpēc, ka tā bija tāda unikāla forma, ka tur bija tāda pludiņa forma, tā kā glābšanas vēstuma, ka tur 8 pirksts plīdes ar pludiņiem un tur karīpa trāpas ar piņiem, tad tur bija alpīda ar zēni. Bet tagad agrāk arī bija smaskā? Nē, nu agrāk arī bija taisnās nūjas, vai izliekums bija uz otru pusi arī viņiem laikam. Skaidrs. Jauni laiki, jauni iespējas. Un, pīkstāt, ar kuru komandu tev, nu, piemēram, citu komandu, kur tev bija tāda, tā kā, motīvs, kur tu skatījies, kur tu tev patīk? Nu, piemēram, vai no padomas ar vienības, vai no ekrāļu, vai... Godīgi sakot, īpaši neskatos. Neskatos? Īpaši ne. To, ko džēkšu pašam, pašam jau. Pašam jau? Nu, citreiz tas spēles augšā halē, ja sanāk pastīties, tas nē, bet tā īpaši necentu. Viņš pārdodies tikai sportam, to, ko spēlē, tas ir... Spēlē tur, kur es spēlē, jau skatos, kur citi spēlē. Tas ir interesanti, jo par hokejistiem ir tādi tradīcija skatīties arī kā citi spēlē. Nē, nu šādi tad mājās pastos NHL spēku paņēmienus. Tīri praktiski. Tīri praktiski, teorētiski pamācīties. Tad arī spēles laikā mēģinu mums pielikt. Pēdējā spēlē tu sanāci labs paņēmienas. Pēdējās spēles man principā 3 vai 4 diezgan labi sanāca visā gājiet. Citreiz nevar paspēt to nofotografēt, bet nav ārkārtības. Man jau ir tāds atmums, ka nevar paspēt to. Arti, kā tev? Ir kaut kādu bijusi agrāk komandu, kurai tu vēroji, kā ir attīstās, ka tur ir kaut kādu spēlētāju, kas tev patīk? Kuri tev nu tikā? Ne. Nav bijis. Nav labi. Es pirms tam arī tāpat kā Kārlis. Tīpā, viņš bija profesionāls, es amatīrs, basketbolis. Tāpēc no basketbolas hokeja pārgāja. Tāpēc, ka basketbola nav tik jauta? Nē, es nezinu, kā es dzīvoju. Rīgā bija iespēja spēlēt basketbolu, tad pārgāju, ne pārgāju, sāku dzīvot Jelgavā. Sākās šitais viss mūsu lielais hokejs, kas ir tērvets, pirms tam, kas mums bija ekskursijas LV hokejs. Nu, no pirmsākumiem. Kaut kā iegājās un viss, pārgājas hokeju un ar to arī viss lielais sports ir hokejs tagad, tikai un vienīgi. Uz basīt neies? Nē, basketbolā es aizēju, bet tur nav tas, kas hokejā. Tur ir jāskrien. Tur ir jāskrien. Tur nevar halturēt. tur ir jāskrien visu laiku. Ar hokejā tu ieskrienies un tu aizslīd līdz tam galam. Ar tur visu laiku tev ir jāskrien. Tas nav tas. Tas gan. Man tev arī ir jautājums. Pabļaušana. Nē, kas ir zāne? Zāne? Jā, jo savā anketā tu aizpildīji, ka vismukākā sieviete pasaulē ir zāne. Ja tu rodies jau liela interesa, kas ir zāne? Kam? Tev! Māsa! Bet es zinu, kas ir zāne. Bet nestāst. Nē, kāpēc? Nē, zanēri, es nezinu. Zanē man draudze. Var uzskatīt viņu pa civilu sievu. Jā, jau 5 gadi kopā. Nu, tas ir gan daudz. Kā, kā? Rupi sakot, laulene. Laulene? Iespējams, ka pēc 10 gadiem ar kāzi būs. Nu, tu visu komandu uzaicinās. Nu, bet, kāpēc ne? Bez komandas nebūs kāzi.
Bet uz ledus būs kāds. Nu, tas vēl jāskatās, kāda ziema būs. Un kādu dīķi izvēlēsies. Okay. Rista, tu rakstīji, ka tu nodarbojies. Tev hobijs ir autosports. Jā. Kā tas izpaužās? Tu skaties televizorā Formula 1? Tā arī skatos, braucu uz Bausku, skatos pasākumu biķernīkos, arī uz dažādiem pasākumiem braucu. Un tad savā garžiņā, lēnā garā, taisu savu sporta mašīnu, kur ceru kādēļ pabeigt. Forf, kādēļ pasākumu? Negūši. Es varu kaut ko iedzert. Jā, protams. Reklāmas pārāk. Kāda, tas būs kaut kraus? Nē, tas ir vairāk tendēts uz drag race. Uz filmā. Ne tikai. Izbraukā pirmais. Tu tev, principā, patīst divi mazāk. Paķēt. Varētu tā teikt. Ar tu zīles kādas stingdienā arī drifto? Nē, zīles es cenšos mierīgi braukt. Jā, tā, lai citiem nesaprot. Lai tik tu spēli. Uz spēli ir gadījies šādi tādi, ka diezgan ļoti esi pasteidījies. Tas ir piedomina. Tas ir atsaukt no tiemestas. Ja tam vēl pamostēs. Tā varētu teikt, pēc iepriekšējā vakara balīts. Arti, man tev bija jautājums, vai tev nav kaut kā pazemojuši spēlēt ar numuru 0? Kāpēc ne? Nu, piemēram, citu gāju, tu teiktu, pat tas padās, viņš ir galīgā nulē, nu. Kā jūtos tā spēlē? Nē, jau tur tā lieta, kā sev numurs uz muguras ir. Galvenais jau kā tu sev parādīs. Bet kā viņš tev radās uzskārt? Es nezinu tā, kur es NBA redzēju, ka kaut kāds cilvēks, kaut kāds basketbols sāka, viņš uzlika sev nulli un gāja uz augšu. Un no tā laika it kā. Jo bija 91. Kaut kāds, nezinu, kā es viņu paņēmu no Rodmana laika. Basketbols arī tāds buļo spēlē. Beigās, nezinu, prikoli pēc paņēmu nulli. Nu tā, ne, jau viegli, lai grūti, bet nu, lai katrs domā, ko grīt, nav divas nulles. Lai nepārprot, bet nu, numuram nav nozīme. Galvenais jau, ko tu pats parādi. Var jau, es nezinu, 32 divnieks uzrakstīt muguras no elkoļa līdz elkoļa kaut kā vai kaut ko citu, bet nu. Galvenais ir, kā tu pats sevi parādīs. Kā tu sevi parādīs? Kā tev liekas? Nu, ideja. Kā es jūtos spēlē? Negribas kaut ko vairāk panākt vai, piemēram, iemācīties? Nē, nu, tas jau nāk laika gaitā. Ir tādi treniņu nometni man tagad. Ir treniņu nometni mācot. Metienus, tu nesmējies, sev nav treniņu nomet. Strādājam pie labiem cilvēkiem, kur ir vārti, kur ir iespējams mest pa vārtiem, un tu mācamies mest, un tas daudz ko dod. Līdz cik gadiem tu esi gatavs spēlēt hokeju? Nu. Pašlaik domājot, kamēr kājas stāvēšu, īstenībā. Zanē nebūs priekš. Zanē nebūs teikšanas. To noteikti es, vai es būtu vai nebūtu. Jo tās ir nu, viena no galvenajām lietām, kur Zanē nav teikšanas. Būtu vai nebūtu. Skaņas. Kristāk, mēs pēdējās diezgan aktīvi vērojam, kāds trenēs ar firmas metiem no zilās līnijas. Pasaka lūdzu, tas ir treneru uzstādījums vai tu pats ar kaut tā nolēmi darīt, vai tu tā dari jau sen? Nu, treniņot bieži vien, kamēr iesildās lapas, arī nav cenšos
astrādāti. Un spēles laikā tas metiens, ka es palaudu pats sev un paslīdošu rītu citu vārdsargumu, tas ir ļoti negaidu. Un arī pats citiem sanāk daudz spēcīgāks. Un tāpēc cerkos viņu astrādāt. No. Un pēdējā spēle parāda to, ka nu, ir vērts tādu metienu taisīt. Jā, tas viennozīmīgi. Jo man, piemēram, tas metiens ārkārtīgi atgādina skrāsti. Nu, man visu laiku viņš nāca. Sāp kājām zējā? Jo viņam arī bija tik, nu, viņš arī aizsargs. Un tad, kad viņš arī bija zilēja līnijā, nu, tur ir to sitijā. Jā, nu, tvārtos un bija milgā komanda. Arī pēdējā spēlē, tas bija mēs no lūdzu punktiem, kad bija, bet... Es pats sev te spēju, es atvēru vārtsargam būrīgs. Tieši tā, jo bija brīdis jau tāds, ka... Ka likās, ka nebūs labi. Kā tu ielaidz no parkā apaklētā. Nē, tas vēl šmēru. Jā. Tagad uz intervijas beigām es gribētu dzirdēt tavu prognozi. Bet ne nopiet. Tu vari kā izvērsties, kā tu vēlies. Prognozi, kādu vietu viņams tēvēt ir šajā sezonā? Es? Vai tēvēt kopumā? Tu un tēri var atsīst. Es nezinu, kurā vietā mani iemetīs. Man nav liels, kā tu teici pirms tam, es esmu libero spēlētājs. Es esmu vienu dienu uzbrucējis, vienu dienu aizsargs. Nākošajā atkal uzbrucējis, aizsargs. Man ir galvenais ir piedalīties. Un galvenais ir... Nospēlēt pēc iespējas labāk. Un uzvarēt. Arī. Un vārtus mēs no tevi varam sagaidīt vēl? Nav galvenais vārts. Galvenais ir uzvarēt. Ok, bet kā tu domā, kurā vietā būs tērita? Tērita? Otrajā. Pirmajā. Pusotrā. Pusotrā. Finālā. Finālā, jā, protams. Ir uzvēlēt. Un kā tu domā, Kristāk? Es domāju, ka kaut kur ļoti tu pie pašas augšas. Ir uzdevums finālā tikt. Ir uzdevums. Jo visi spēcīgākie tāt ir vinnēti. Labie vājākie, mēs tur savu nospēlējam. 1-0, knapi, bet nu... Visi spēcīgie ir izvieti, vienīgā, kas ir... Mīta vēl ir nākoša nedēļa. Karākam tikai zaudēja. Bet tas bija tā, iesildīšanās periods. Jo cilvēku nav pilna piecinīta, kas varētu spēlēt. Un ir uzdevums tikt finālā. Ok, šis ārkārtīgi patīkamās nots. Mēs pabeidzam savu interviju un tiksimies nākošais. Paldies! Čau! Paldies, skatītāji!